ir tā nelaiks, ka Aksels paredz uzspēlēt šodien. Ja, nē, nu, čaļi jau zināja, pirmā treniņā viņš iepazīstinē to, kas mūs šī nedēļa sagaida, lai viņi nevis atnākot uz treniņu, vienkārši būtu pavadījuši laiku, bet lai par to būtu iemācījuši nedaudz no to, ko mēs darām ikdienā, bet viņiem vienkārši iemāca bišķiņ tā kā vieglākā formā, lai viņiem būtu, nu, viņi par to nedēļu būtu, ko viņi pavadīja mums laiku kopā, lai būtu interesanti un kaut ko atcerētos no tā. Bet viņš jau rājās arī es te skatu. Nu, tā lai saprot savādāk, ka, zin kā, ja tur pies, nu, izdarām kaut ko, tur beigās nekā nebūs, tā čaļiem pasaļiem uzreiz, viss skaidrs ir. Viņi tā klausa arī, tā kā armijā gandrīz, es skatu. Es domāju, armija mums nav, bet mums ir sapratnes ar čaļiem, zin kā, nu, tur mēs visi jauni, visi normāli džeki, visi, tur nav nekas jāpļauj, nemaz virsu, visu kārtībā, visu saprot. Vakar es biju aizgājis sesto vidusskolu, tur izskatījās tā, ka Sandis ir galvenais treneris un Arķoms ir asistents. Tavā gadījumā izskatījās, kad Aksels ir uzņēmis vadību un tu būtu asistents, jā? Kā nekā, viņš jau nepatīk tā pievikajies tā saka, bet viņš jau ir kā nekā pilsēta čempionāta galvenā trenera tā kā uzvarētājs. Un man tikai prieks, es jau varbūt te blakām, ka viņš man izvilk, izlozēja un man jau tikai tas priecēs. Klausies, Aksel, bet tu tāds barks treneris esi, ko? Tas jau jāprasa maziem, es domāju, ka es neesmu bargs. Nu, es vienkārši skaidri pasaku, ko es gribu, nu, viņam jau jāklaus, kā tu savādāk ar viņiem, nu, višiņ jau bargam jābūt ir. Bet tu tā nopietni gatavojies uz katru treniņu, tev ir plāns sastādīts, es tā saprotu? Nu, jā, nu, melošu, ka es tur baigi plānoju kaut ko vai tā, bet, nu, protams, kaut kādas lietas es zinu, nu, tās cenšos pielietot, nu, uz sestdien tomēr spēles, nu, jāskatās. Kā tev liekas, kādi ir tie tavi puiši, kāda būs komanda sestdienas? Ja godīgi, es esmu patīkam pārsteigts, tāpēc, ka nu, bija jau tādas šaubas, ja pirms tam, kā būs un kā nebūs, man īstenībā pirmā saskaršanās ar tādu jaunatni, ja tik kuplā skaitā mūsdienīgi, ja, un likās, ka būs trākāk, bet ja godīgi, man liekas, ja tu kārtīgi viņus paņem tā bišķiņ pie dziesmas un pasaksa tos noteikumus, kas viņiem ir jāizpild, nu, tad ir viss kārtībā, un viņi maleči viņu klausa arī. Bet tev jau ir treneri pieredze, tā kā var gadīties, ka tev ir tā kā priekšrocība atšķībā no pārējiem komandas biedriem, kas ir treneri? Nu, es ļoti ticu tam, ka man kaut kāda priekšrocība, protams, kā jau visiem gribēsies vinnēt, jā, mums, bet redzēs, kā būs. Savā sākuma uzrunā tu teici, es savu eksāmenu es izpildīšu, tagad jums jāizpild. Kas tas bija pa eksāmenu? Nu, tur ir tā, kad viņi tā kā stādījās priekšā, un man, protams, jāatcerās viņu visu vārdu, lai normāli vadītu treniņu pareizi. Un vakar es tur bišķiņ iekritu, pāris cilvēkiem neatcerējos vārdu, tas šodien es zināju visiem. Nu, baigais malacis. Un kurš uzvarēs sestdien? Nu, es gribētu, lai mēs vinnējam, protams. Nu, bet pārliecinošāk. Bet, nu, tā es neteikšu, kad mēs. Bet es saku, ja viņi cīnīsies, un man būs prieks par to, ja viņi cīnīsies, atdos visu sevi, tad es arī būšu apmierināts vienkārši pa pasākumu un tā tālāk. Čau, ko jūs tad tā bēdīgi sēžat malā? Mēs neesam bēdīgi, nav bēdīgi. Mēs esam rezervē. Jūs vēl iesiet uz laukumu, jā? Jā, mēs ies. Ko jūs šodien darat? Jums patīk? Kas te ir vispār noteikti? Jā, ļoti patīk. Mēs gatavojamies sestdienas spēli, kur spēles skolu pret skolām. Nav tā, ka Aksels tāds baigi bargais treners? Nē, ir normāli. Apmēram. Ir bargāk redzēt. Labi, un ko jūs esat varbūt jauni iemācījušies par šodien, par šīm trijām dienām? Mēs esam grozs, vairāk nu, mērķēt. Dribulis vairāk un mešanā. Komandā spēlē. Dot piespēlu spēlē. Bet tā pasvīs dabū, vai ne? Skatos sarkanu vaigu visiem. Jā. Kā viņš šķiet, kas tas dien uzvarēs? Jācer. Priekš!